Re, viss ēters ir te! Mūziķu un visas sabiedrības ilgi gaidīto Nacionālo akustisko koncertzāli turpmāk sauks par Rīgas filharmoniju. Jau nolēms, ka jaunā koncertzāle taps pārbūvējot tagadējo kongresnamu. Šodien izsludināts starptautiskais metu konkurss, ko iecerēts pabeigt šogad un noslēgt līgumu par koncertzāles projektēšanu. Metu konkursu nolikumu izstrādājas Kultūras ministrija sadarbībā ar Rīgas domas īpašumu departamentu un Latvijas arhitektu savienību. Tika pieaicināta plaša ekspertu grupa, kā arī tie mūziķu kolektīvu pārstāvi, kuriem Rīgas filharmonija būs ikdienas darba vieta. Visu konkursu sagatavošana un norises finansējums kopumā sastāv 490 tūkstoši eiro, un tas ir Latvijas valsts budžeta finansējums, kurš ir nodots Rīgas domas rīcībā. Konkursa pretendentiem tiks apmaksāta dalība konkursa otrajā kārtā, jo otrajā kārtā no visiem pretendentiem tiks atlasīti 6 labākie meti, kuri tālāk tiks atlaistīti jau pietiekam augstā detalizācijas pakāpē. Rīgas filharmonija par savām mājām sauks Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs, Latvijas radio kurs, Latvijas radio Big Bands un Latvijas mūzikas akadēmijas mūsdienu elektroniskās mūzikas nodaļa. Arī Latvijas koncertu birojas atradīsies jaunajās filharmonijas telpās. Jau nolikumā ir paredzētas ļoti daudz svarīgu lietu, kas attiec uz mūziķu darba telpām, uz komfortu, uz ikdienu, uz akustiskajiem parametriem. Metu konkursu mērķis ir iegūt labāko arhitektonisku un funkcionālu pārdomātāko koncertzāles projektu, kas iekļaujas Rīgas pilsētas centrā. Konkursu vērtēs starptautiska žūrī, kuras sastāvā ir pieredzes bagāti un profesionāli dažādu jomu pārstāvji. Izslēgs tādas krasi, ambiciozas lietas, jo mums tiešām mums vajag šo koncertu, mums vajag šo filharmoniju jau sen. Un tāpēc mums ir jābūt arī diezgan racionāliem. Bet tur arī ir tas balanss ir jāatrodas ar to, ka viņa ir tomēr redzama un arī pietiekami atraktīva, lai cilvēki saprast, kur tā nauda tiek ieguldīta, lai tas nav kaut kas arī pārāk kluss un tāds nemanāms. Ja. Pēc līguma noslēgšanas 2 gadu laikā varētu būt gatavs Rīgas filharmonijas projekts. Un ja 2026. Gadā pašvaldība un valsts vienosies par būvniecības finansēšanu, koncertzāles celtniecība varētu sākties 2027. Gadā. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.